Nu ko, ar motociklu tas kaņām sākās jauns rīts. Atkal burvīgs rītiņš. Ko viņš mums atnesīs šodien? Jūs ziniet, tālāk būs tikai trakāk. Man no tā nenormāli bail pašam no tās augļa ir. Jo tas sauklis liek noknībējiem mazliet nodribēt un skatīties divreiz plašākām acīm nekā no rīta. Tagad tālāk, viss šodien plānos mocam uz Poliju. Cik nu kā mums tur viss sanāks, to mēs redzēsim pa ceļam. Čo, adios Meksiko, minam. Ķēdi jau tikko ieļoju. Šoreiz pirmo reizi ar savu motoreksu. Izskatās tīri labs viņš tāds, lipīgs. Jā, interesants. Interesanti. Nu ko, maucam davai, visu. Mani sapņi līdz 3, līdz 4 būtu galā izsīkst, jo priekšā, protams, ka priekšā priekšā ir robeža. Jo. Un šitas būs vismaz stunda. Ārprāts, pesi ārā. Nu kā ir tai? Ar tādu jādzīvo. Kāds ir tāds, ir tādu jādzīvo. Ienācām uzēst brokstiņus, kurus mums nepienācās pēc likuma, kur mēs ēdām. Tā kā mazliet jāiestiprinās, jo es tālāk braucu, es vairāk saprotu, ka es gribas ēst ceļu malās visur mūsu melnie, nematainie brāļi. Roka grāvis, nezinu, ko man liekas, ka viņiem pa to maksā, griež zāli. Vienkārši esmu vieglā šokā, bet visu rūkā vajag ir maleģi. Nekur te arī divas sēžu draudzars. Maķis riņķīgs citās valstīs. Tāpēc, ka tu dabūni pilnīgi citādākas lietas. Un tas ir viņš šutka. Nav garlaicīgi. Brokstīs mēs šodien dabūjām maķītī. Pilnīgi sūdīsnībā. Nenormāli dārgi. Kafija un kaut kādu vienu maizīti pārpa cēneri. Dārgi mārciņās. Un paēdis? Nē. Es joprojām skatos tur uz tiem kaut kur tur tālumā grilli kaut kādi ir. Jā, pastīries, ja viņi pieņem kartiņu. Jāpēt kāds dzīvnieks. Apsijot davai laižam. Bļaviens! Es tikko jau sāku braukt laukā. Un ko es pēkšņi ieraugu? Skaties, kas te pa kuģi ir. Eka Džeki atjaunā kaut kādu veco kuģi. Un pēc šitiem te čukšiem spriežot. Visticamāk, ka tas kaut kur ir uz ziemeļos bija savā laikā, ne? Baigie malači, baigie malači. Jā? Nu ko, es braucu, man liek pagriezties pa labi, un es esmu, kāpēc tādā mazā pilsētā jāpagriezās? Lūdzu,
Tas ir vispār vājprāts. Te ir šitas te, kas tas ir Ungārija, un te ir šitā tas Slovenska. Pilnīgs vājprāts. Vispārībā neticās. Es nekad neko nesaku divreiz. Nekad. Ko Slovāki uztaisījuši baigot dzelzceļu pārbrauktu? Un kas īpaši tās? Nu, kauns jau nav, bet viņi paši pieraksta klāt, kad... ka esot pazors viņiem par šo lietu. Nu, nav tik traki veči. Nav tik traki pusi. Labi, labi. Man liekas, ka es esmu nopelnījis sev vienu lielu bageti un vienu augsto kafiju. Tā kā benzīns tikko tika ieliec 5,2 litri. Ar 5,2 litriem es varu nobraukt. Tā diezgan normāla ručkā braucot uz laiku. 230 km. Ne bišķi vairāk. Nē, 230 km. Ja domās, tas ir 2,5 litri praktiski, plus mīnus uz sotaku. Vienkārši fantastiski. Labi, bliežam iekšā maizīti. Jo tālāk braucam kalnos, jo skati paliek labāki un paliek augstāks. Atkal paliek augstāks, tas man bišķīt nepatīk. Bet pa lielo, viss jau ir forši. Ja ir augsts, tas nozīmē, ka mēs vēl esam dzīvi. Kamēr vēl jūtas salu pareizi. O, prāviens, pasika skaisti. Dažiem cilvēkiem redz paveicies dzīvot tādā skaistā vietā. Ar dažiem jāsēž un jāskatās video. Vai jātaisa video. Oi, prāt. Šo, es plānus mazliet pamainīju. Es biju domāju sākumā braukt uz citu vietu, bet beigās es braucot, izdomāju, nahen. Braukšu uz, uz to trako Zakopaņi. Pagājušais ziešs tur tādas stāstīja. Es jau esmu viņā bijis, bet viņš tā stāstīja, ka man likās, vai tiešām es kaut kur citur esmu bijis. Un viņam tik ļoti patika. Jā, ir mums pasīties, kā tur, vai tur ir tā, kā viņš saka, vai tas viss ir izdomāts. Skaties man ziešu. Davai, minam! Nestojīm horami, nech sa život hrotī. Povedz mi, Bože, kedy sa už zmení. Čo nemôžem.
mazie draudziņi, esam Zakopanē pašā turistiskākajā vietā, neskaitot Auschwitz, Polijā. Tā kā tālūk, viss ļoti forši, ekonomiskā istabiņa ļoti labā viesnicā maksā fufciku, 50 mārciņas. Nekas liekas, viss perfekti, nenormāla tīrība. Nenormāla tīrība. Ko vēl? Nu, ko tā smaržo? Pēc skūpinātas gaļiņas, viss, nepietiek muldēt. Ja mēs, davai, ātri, marš. Nu ko, te viss ir tāds pēc pūļa lidiņa iztās. Nu, bļāmens, es nevazinu, es to ēst gribu, vienkārši vajagrāts. Zupiņa vienkārši fantastika. Tu esi vēl atceros Gulašovku no tiem laikiem, kad es braukāju uz Vāciju. Tas bija pavisam sēna. Un autobusu apstājāmies un skrējām. Viss skrēja. Pačurātais iegāja pāri tikmēr paēst. Tā kā tālūk. Nu, zupiņa vienkārši fantastika. Nu ko? Bliežam tālāk. Nākšais. Tikam jauna bildiekšā. Viss ir noēsts. Tagad pasēdēsim pamīlosimies ap suliņām. Un šo, ejam augšā, gulēt. Lūdzies, ja tu šitam spēj noticēt, tad tu vari noticēt da jebkā. Viss, adios. Labs rīts, draudziņi. Ko es jums lai pastāstu? Tagad man ir viens 10 minūtes, tāpēc, ka tikko vecā tanta man iztrieca laukā. Teica, ka brokas sākās 8, nevis 7.45. Nu ko, Zakopanē normāla vieta, te tā normāla tusiņa vieta. Visu laiku gaisā dūmiņi smaržo, skaties. Viss te notiek uz koku oglēm un tādām lietām. Nenormāli feina vieta, ja tu ar draugiem gribi kopā pačilot. Divatā ar ģimeni, nu tā, tāda rinka, tā ir vienkārši normāla, tāda normāla vieta, kā, ka tu parasti brauc slēpot, nu tad tu, tad te ir tieši tā patās. Viss noteikti pa lielo ātri, ne pārāk dārgi, normāla īstenībā, normāla vieta. Un skati, jā, skatus tos tu var skatīties viens, kur tā draugi nav vajadzīgi. bet Zakopanē rulē. Ļoti laba vieta. Jā. Šo. Laižam ēst. Cerams, ka tante vairs nebūs dusmīga. Nu jau, ja ir speciāli jāpagaida 2 minūtes pāri, ja savotāk viņa būs dusmīga. Vai arī vēl būs dusmīga, mums kaut kā 5 minūtes jāpagaida. Labi, tā. Fū, nu ko, pēc ļoti, ļoti labām brokstiņām. Esmu viss satuntulējies un esmu gatavs izbraucējām jau, protams, uz Čehiju tagad. Ārprāts, kā man smuki motus noslēpts. Un, ko es gribēju teikt? Kas man riebās visā tādī braukšanā? Man viss patīk. Viss izņemot tā tuntulēšanās, tas vienkārši pēc nost. Cik var tuntulēties? No rīta apģērbties, vakarā noģērbties. Varētu vienkārši iet gulēt, ģerbjoties, un viss pareizi. Vājprāts kaut kāds. Tā. Cerams, ka tā nebūs. Cerams, ka viss būs normāli, kā joprojām. Šo viss, ģerbjamies un braucam. Aiziet! Чемужеш ти так смутна? А чети мови, моя наймилейша, чемужеш ти так смутна? Як же нема смутна веч? Долего. За старего кажу. За старего. Часу не веле, тільки дві неділі, мова мила з тобою веч. Часу не веле, тільки дві неділі, мова мила з тобою веч.
Labprāts, stresiņš konkrētākais. Rokas netīrs, viss tirsā. Dabūju tikko ņemt no somu, no moču. Iemesls pavisam vienkārši. Braucu un parādās telefons atkal beigts, ka nestrādā. Ka nelādē vairāk. Nu, tad gan es domāju, nu, bļāviens vēl 1,80 naudiņas pa kājām, tad būtu bišķi pa traku. Taisīju visu vaļā. Gribēju pieslēgties apakšā klāt pie aķīša ar parastu iPhone vadu un viss būtu bijis kārtībā. Nu, un izslēdzu, plien un aizgāja atkal viss man. Vai prāts. Moši pirmo ar tāpat vajadzēja ieslēgt un izslēgt. Vienkārši besi ārā. Nu, neko, strums ir pāri, telefonu ciet, braucam tālāk. A, tā es te sāku skaties. Vispār es nezinu, kur es esmu. Es esmu kaut kur Slovākijas kalnos. Tas ir apmēram viss, ko es jums varu pateikt. Jo, braucam tālāk. Tikai rokas tāds tikai šmulim, nezinu, ko lai dara. Nezinu, kur lai nomazgā. Un tas viss ir no ķēdes. Man tas ir ķēdei galvenais. Galvenais mīnus, ka viss ir nodirsts, viss ir netīrs. Un tāpēc, ka tev soma te ir apakšā, viņu met visu virsū tev uz tejieni, jā? Un kā tu tai vietai pieskaries, tā tu esi pats tāds pats netīrs kā ķēde. Jā, viss bujā, ka minam tālāk. Nu ko, apstājos tikko iedzert lielo šoku. Eku, skaskā apstājos. Un satik vienu slovāku baikeru. Un šis atnāca aprunājies, ieraudzīja, viņš ir forši mots, viss kārtībā, viss čotki. Un ka viss pats jāpēc, ka tas ir 1,25, viņš vienkārši biks, ka viņas pielika. Tā kā tālūk. Nu ko, vēl man ienāca tā doma, ka, ja reizes esmu Čehijā, vajadzētu aizbraukt kaut kādu Javas muzeju. Bet viņus rāda, ka vismaz trīs esot. Nu, tu jāizvēlās uz vienu, kas ir lielākais, un tu jālaiž turien. Uzprasīt Džekam, viņš saka, ka es viņš īsti nezinot, jo viņš nav no Čehas, bet viņš no Slovākas. Saka, bet kāda starpība, jūs taču tā padās. Bračks esiet. Un tad viņš uzreiz ierunāja savā Sirijā, un Sirijas viņam pastāstīja, ka tas pats muzejs ir, uz kurēju, pa kurēju es biju iedomājies. Nu, viss jo. Dzeram savus dzeramos un laižam. Adios, Meksiko. Nu, ko tikko aprunājās ar Džekiņu, un viņš saka, ielēs 95. Benžu, un sāka šaut viņam motors. Nodemonstrēja man tiešām šaut. Nu, nevajag liet tādu sūdu, vajag liet iekšā. Normāli beinži un nekāda problēma nebūs pareizi. Jo, viss bujaka, slēdzamies lokā, mocam tālāk. Ko, labs vakars, draudziņi? Es esmu jaunā viesnesā šodien. Nu, ko, draudziņi, tikko pilējā kārtīgi paēdu. Apēdu burvī kāpos zupiņu. Un skābē kāpos zupiņa kartupelīte un desiņa ļoti labi. Un nacionālo čehu ēdienu grillētu pīli ar klimpām. Un, protams, kāpostiem. Nevis kāpostiem, bet marinētiem bietēm. Man tā garšo ir vienkārši fantastika. Un tad es skatos, man čopa visi mūsu grupā ieliek iekšā, kad visi tik sēdēs un skatās hoķi. Un es noeju lejā pie šām te savām čekeriem un saku, klausies, bēbis, davai kaut kādu hokeju vajadzētu un ko. Viņas tā vispār neko nespatu, un es saku, hokeji, aizhokeji. Un kā pasaka hokeji tā, lūdzu. Atnāca man meitene kaut kur, sāk grāpsīties tur pa kasītēm apakšā. Grāpstījās, kamēr sagrāpstījās. Nu, viss man tagad hoķis tiešā raidē Latvijas bišķīt, gan viņš te frīzo. Bet šo, un skaties vēl. Jā, un viss notiekas. Šo, burvīgs vakars paies man kopā ar hoķi. Nopirku vienu alu, iesutinās un vakarā iet gulēt. Un šo, un gaidam rītdien. Un rītā brauksim uz drausmīgu vietu. 4 minūtes no tajienas. Tas ir viss, ko es jums varu pateikt. Adios šovakar. Nu ko, agrarā rīta stundā esam pamodušies, iznākam laukā un atvedamies no šīs burvīgās vietas. Ēdiens fantastisks, cilvēki fantastiski. Vienīgā problēma neviens tev nesaprot, un tu viņus arī īstenē, bet nu. Bet finišā mēs atnācām pie kāda konsensusa, un visu. Tagad lēnu garu atsveicinamies, obligāti lēnu garu. Un braucam uz
trakāko baznīcu pasaulē. Viss kā Latvijā! Viss kā Latvijā! Tagad lūdzu nekādas jociņas par manu garīgumu, jo viss, kas man personīgi pazīst, labi zina, ka es esmu īstens dievbijīgs cilvēks, tā kā tālāk. Un ja tev baznīcas priekšā ir šitāda štēle, tad sens punkti. Viss notiekās. Nu, visu, laižam iekšā. Nu ko, kā jums tāda baznīciņa izrādās pirms daudziem simtiem gadu, te bija nenormāli lielā pilsēta. Un atnāca mērs un visus nolika pie vietas un uztaisīja darausmīgi lielos kapus. Un tad pilsēta auga, un cilvēki palika dusmīgties, nu kas tie pa kapiem, mums taču vajag vietu, kur dzīvot, kur veikalus celt un projektus attīstīt. Nu un kas notikās, un šeit izraka visus kapus laukā, uztaisīja mazu mājiņu. Un salikt te iekšā. Tā kā praktiski, kas te notiekas, te ir viens milzīgi liels kaps. Tas ir, jā, visiem tiem, kas nomiruši ar mēri, vai arī kas te kaut kādā savādākā veidā nomiruši. Un, pateikšu vienu lietu, nav ne mazākā doma pieskarties vienam no tiem kauliem, 100%. Tā kā tādi pīrāgi. Šo viss, ejam uz mocu, kamēr tas vēl nav arestēts, jo vecam teica, ka menti varat uzlikt 1000 vietējās naudiņas sodi par šādu pasākumu. Mums to vajag, nevajag vienu sekundu. Motus vēl ir? Ir. Sots nav piestiprināts, neš viss noteikās. Braucam tālāk uz nākošo muzeju. Šodien mums ir muzeja diena. So, adios, Meksiko. Laiza. Nu ko, labā sievieta veikalā tik ilgi stāstījumā par šito baznīcu, ko gribot, negribot. Jāiet savu svētumu parādīt arī tenī baznīcā. Vai, pasīties uz viņu svētumu, tā kā tālūk. Nu ko, aiziet, rekurs slāvu turisti. Nu ko, ja kādā vajag izsūdzēt grēkus, droši nākiet pie manis un izsūdzēt. Ārprāts. Nu šitas gan ir baigais, nu. Es vienkārši stādos priekšā, cik tas viss maksā. Protams, ka tas viss pavelti kaut kas celts no darbīšu pavelti bijis, bet nu vienkārši. Skatījos vienu dokumentālo pārēdi, kur viens papos atbrauc uz Londonu, un viņš atbrauc uz kaut kā tur baznīca un staigā. Viņš saka, ka šo to visu cilvēks nevarēja uztaisīt. Tas pārāk kruti, ka cilvēks tik kruti nevar uztaisīt. O, skaties, kas te zārgs. Vājprāts, jā? Pilnīgs vājprāts. Nu šitā izstās uz jumta baznīcā, bēniņos.
Ar to ir garīga labs pusīt. Mūsu karālā ir beigusies. Reku jau brauc policiju. Tāpēc mums ir laiks tīt cieras. Viss, adios! Karuči, es tikko nespat, kas te notikās, bet es atnācu uz muzeju, uz Javas muzeju, un Javas muzejā pateica, ka te muzejas vairs nesot 2 gadi, un ejot dirst, un reāli pasūtīja nākara. Un es vienkārši tēlēju muļķi, saku, več, nu nekā nezinu. Es nu ielēju iekšā patēt, pasties, kas te notiekās. Nu, viņš savā valodā kaut ko stāst. Un es tiks ielaidu bišķīt iekšā, nu viņš man ielaidu, es bišķi papētīju. Nu, šo, aiztins ieras, nenormāls skumi. Ar prāts. Man vienkārši nav ko teikt. Vienīgais prieks ir, es dzīvē redzēju zilu Javu. Ar prāts. Es biju tik tuvu. Laime bija tik tuvu. Nu, bet neko. Braucam tālāk. Neko nedarīt. Pīzdavai, čau. Tici vai nē, es esmu Javas muzejā. Tā lūk! Cik tu esi dzīvē redzējis, ja kāds tu Javas zini? Veco, tad tur pavisam veco. Jubulēniec, tur pārēniec. Čēž un jauno jau, jā? Pasties, cik viņas vispārībā ir. Un es esmu pārliecināts, ka te nav visas. Tāpēc, ka es esmu Anglijā vēl redzējis tādas Javas, kādas nekad mužā nebija neko redzējis. Nu, piemēram šādi te, nu. Sešsim piesniec. Zilā krāsā. Jālēpnāc. Lasties. Pilnīgi mistika. Es tagad jūs slēdzu laukā. Pats skraidu uz riņķi, mācos, skatos, priecājos par šito visu. Un visu. Un viskas kiskas. Es esmu tik priecīgs, ka es te tik iekšā. Vai, prāc. Jo no otra muzeja man vienkārši izteica lokā, teica, nekas tur nenotieko. Apasties, te viss notiekas. Samaksā 5,50 un lūdzu. Jā. Jā. Viens pats muzejā. Super. Viss jau slēdzam laukā. Vēl tāds momentiņš. Pastās visus džekus, kas te braukuši un vinnējuši visādas pasaules, visādas brīnums. Ja? Pastāsties, nav tā, ka tikai Krievi braukuši vai Čehi. Zviedri, Angļi, Vācieši, Austrālieši. Skaties, vājprāts. Ivanovs, protams, bijis arī. Vājprāts, ne? Vājprāts. Ar kādu te vēl jāpasties. Uzpīt no groza. Vecā jeviņa. Ar krosa riepu. Kaut kādu Hercules ar Van Heļa motoru. Jā.
rotornieks. Nu, šādi man kaimiņam bija vienam. Man veciem sapci čēža bija tāda arī, jā. Es viņu pa jau vienmēr salzu, bet nu, viņš vienmēr saka, ka tā čežeta bija viņam, jā. Kaut kas tur motoriem mainīts un rāmiem. Cepur nost. Jā. Cezeta. Jā. Pasies, kas pa ūdens dzesēšana. Jā. Jā, tādas javas līdz mūsu padomjai Latvijai tā ir neatnāca. Bet nu nekas, nekas. Vismaz var atnāk pasīties, kas tajā laikā Čehijā notikās. Ka mopēts 125-nieks java. Nu šis vispār ir kosmos, ne? Agrāk bija tāds žurnāls Motor Review. Un tad es tam vienmēr skatījos un nekad nevarēju saprast, kurš vispār ar spīdvejniekiem brauc, jo pie mūsu pusē viens nebrauc. Protams, ka Daugavpilī viņi tur nenormāli attīstīti. Bet Eiropā diezgan daudz močījās spīdvejniekiem. Un tad es vēl redzēju, ka krievi riktīgi bliez ar šitiem te pa ledu. Un šitādas jāvas arī tenī. Vienmēr tur bija tajā žurnālos iekšā. Un jā, pie mums tādas nevar redzēt. Mums tik makākas bija. Čēžas tādas. Super, ne? Jā. Tā es tā uzmanīgāk paskatos par tām jāmām palasu bišķi, kas notiekas. Nu šitādu es 100 punktu vēl neesmu redzējis. Skaties, mocis armijai domāts ar slēpēm. Redzi? Egu slēpes ir klāt pieliktas. Jā. Uz tā panākas kresmiņa kaut kāda. Un tu liec kājas virsū. Un var vālēt pa ziemu arī. Čotka, nē? Reku, te ir 250, 65. Gads, jā. Čotka, nē. Tā mēs papriecājāmies par muzeju. Mēs, tas ir es un jūs. Un tagad viss teorētiski vajadzētu braukt projām, jo ir tikai 12:00. Man jau no Londonas zvana, tur atkal kaut kādas problēmas notikušās. Bet vajadzētu braukt, bet lietas. Bet no otras puses vajadzētu braukt. Lakiem jau, ka nav varianta, vienkārši jāmaucer, un tad jau skatīsimies, kas tālāk būs. Jo te tik simpātiski viss tā vietiņa un viss tik čotka. Viss tik ļoti patika, ka likās, ka nu, varētu mierīgi vēl dzīvot. Labi, davai viss. Braucam tālāk, tas jau būja, ka... Kāroču humors. Atbraucis hotelu, domāju, normāli lēt, viss čikniekā. Pastos, jā, kāroču derman. Šo bookingā pasūtu, viss kārtībā. Nolieku mocīt, eju iekšā, šie man saka, sorry, vecais, tu ne tādī hotelies iečikojies. Tas ir kaut kur tālāk, es domāju, abāc, kā šitā var aplausties. Nu neko, brauksim, palūrēsim, kā iztāsts otrs hotels. Cerams, ka nebūs daudz sliktāks par šito, jo viss ejam. Nu ko, burvīgi, pagulējām. Latvija atkal zaudēja hoķi. Viss pēc vecā scenārija, mēs atkal braucam. Nu tā. Kaut kāds dzenis parādījies ir. Un es te aprunājās ar vienu mehāniķi, aprunājās ar otru. Un viņi tagad sāk stāstīt visādas brīnumas, ka varbūt, ka vajag ķēdi pamazgāt un paņemt nos, pasīt, kas tur darās iekšā. Jo nedod Dievs, kad būs kaut kur zobras atskrūvējies vaļā. Pareizi. Nu, vai, brāc, un es tagad skatos, un bļāvens
nevar saprast. Jāpabrauc gaismā bišķi, jāpačolē, kas tur notiekas pēc tiem rumāņu mehāniķīšiem. Jā. Nu tā, tagad ir tālāk, kad ir trakāk. Pēc visu spriežot man ir vaļā zobrats atnācis priekšējais. Nu, nopirku instrumentiņus, kaut kādas pilnīgas drāņas, par 25 naudiņām. Vietēji 40, pa 10 eiro. Nu, iesim, mēģināsim kaut ko sataisīt. Jā. Nu, ko, atskrūvējos vaļā, un ko es skatos? Te nekā nav. Nav ne skrūves, kas turēja šeibīti iekšā sprosgredzenu. Nekā nav. Paldies, rumāņi. Es mīlu visus rumāņu mehāniķus. Visiem liels pirksts augšā. Šodien ir svētdiena. Es nezinu, kur es kaut ko tādu var nopirkt. Tāpēc jāmēģina no kaut kā uztaisīt. Kaut kur nolaust kaut ko. Jāmeklē, kur kādu vādu dabūt drāti un sataisīt. Un tad jau man Vācijā ir mehāniķi pēc 4 stundu brauciena. Un daudz draugi visādi, kad jau kaut ko izdomās. Trepes ir līdz un draugi izpalīdz. Līdz būs kārtībā, aiziet, mācam. Tici vai nē, pasies, man jau ir kaste ar instrumentiem. Un tu viss noteikās. Te ir džeks, kurs atbrauca, apstājās, pienāks, pastījās. Tagad viņš brauks kaut ko tur vīlēs, darīsies, ņemsies. Es esmu vienkārši šokā. Pasaule, tā ir tāda karma. Ja tas normāls džeks tev ir... Šī te Montenegro apstājās, kā tur bija, dragons. Te kaut kāds džeks apstājās, brīvi runā angliski, nu es jau arī runāju vācieski un alankā. Bet vispār nekāda problēma nav, tas ir, es esmu vienkārši šokā. Pasies, te ir sprosgredzeni, viss ko vajag. Viņš apstājās, saka, vai tev nevajag instruments, es saku, man ir super dārgie instrumenti pa 25. Viņš saka, nu pagaidi, davai tur nokārtosim. Un aizskrēja, nokārtos, izdarīsies. Es esmu vienkārši vieglā šokā. Man nav vārda. Pasties kādi vācieši. Viņš saka, es ieraudzīju tavu numuru. Domāju, ko tu tur sēdi viens pats un raudi. Es saka, varbūt es pagaidu skatīnes. Viņš saka, nu, laikam, ka nē, ka normāls čeks. Viņš saka, tu stupēji kaut ko ņēmi, darījies. Viņš saka, te jau nav tā, kurš sēž un bakstās degunā. Novērtēju un saka, okay, viss noteikās. Es esmu šokā. Viņš šokā, es negribu valvēt, es saku, tagad viņš pārgaru. 9 no rīta, jā. Viņš šokā, nu, ka viņam esot jau vakars, ja viņš visu nakti esot nošancējis. Mehāniķis, un tā lūk. Es vienalga šokā esmu. Apstājos iezert kafīņu. Es saku godīgi, es braucu un kā atceros, kas ar manim notika. Kā visa izdzīves risinājās. Smaids ejā. Tikai es ejā smaids nevaru neko izdarīt sev. Viņš lai gribas smaidīties un priecāties par to, ka šitāda prūka. Tas vienkārši neticās, ka šitā te var veikties pareizi. Nu, tā kā es vienmēr saku, ar labiem cilvēkiem noteikti tikai labas lietas. Tā kā tālūk. Šodāvai, minam tālāk, bujaka.
Un tu ko mazliet draudziņi, tikko apstājos vietējā ēstuvē ceļa malā, apēdu garšīgu brātvurstu, karīvurstu, un iekodu mēlē. Tā ievlies mēlē, un ritīgs anapaurs. Skatos, laiciņš ir superīgs, bet vietām iebrauc lietu, un tu iebrauc lietu, un tev jo. Tu momentāli viss ir slapš, un tagad gribot, negribot, dažšķām tē. Šitādu laiciņu, jāvāk būs lietus bikses, kā jāsav atvainojiet. Nav varianti. Jo, man tikko vācu čomu piedāvālies, pie viņiem paliek pa nakti. Bet es jau zinu, ar ko tas viss beigsies. Nu, rītā ir pirmdiena, tā kā nekādas palikšanas jāvliešu tik mājās. Jo, adios Meksiko. Nu, ko sveik, mazie draudziņi? Garo ir ticis. Ei, kā smuks atķemējies viss. Tāpēc, ka ķiveri nos izstāsts vienkārši drausmīgs. Un lai mazliet glābtu situāciju pišķīt, jādod zirgam, lai nolaidu mani un gatavs. Lūk, kārtējais hotels ar Londonu. Ar Londonu virsū. Baigi viņi izbrauc visu to Londonu štēlu. Tālūk, par visiem šiem gadiem es nenormāli daudz visādos hoteļos esmu bijis, viss kaut kur. Man pat kaut kur ir, es nezinu, man pat ir karte, lūk, tūlīt parādīšu. Man rekordīja karte, kuras esmu bijis. Visur atzīmējis hoteļus, kuras esmu hoteļos Eiropā bijis. Un Holandē nav neviens hotels. Es nekad neesmu palicis Holandē. Un šā pirmā reize, nu pēc pirmās reizes, ja spriestu, iespējams rastos maldīgs iespējas. Hotelis saucās kaut kas tur. Vangerberger 2000. 2000 ir diezgan skaidrs, kāpēc tas tā ir. Tāpēc, ka labākais, kas ar šo hotelu noticis, ir 2000. Gadā viņš ir bijis uzcelts. Ļoti skaisti izdizainēts, viss čikinieka ļoti labi dārgs. Viss pa daragomu un pa smuko sapirkts. Bet nu kopš tā laika nekas vairāk te nevar darīt. Ļoti forši santehnika, viss normāli, viss, kas vēl nav salauts, bet nu, vispārējais. Bet tas ir uzreiz par pusceņiku. Savādāks nekā tur, kur viss ir, tur, kur nevar pieksīties. Tā kā tālūk, šodien guļam par 60 ērikiem. 60 ērikiem. Tā kā tālūk. Es domāju, lai visu to vainas apziņu nogludinātu, jāiet ir... Jāiedzē bērns sulis un jau, gulēt, nomazgāt visu, kas mazgājums, visu pēc vecā scenārija. Un jau, gaidam rītdienu, dismāk rītā iznēsim uz fināla taisnes. Tā kā, un tad viss noslēgums un viss gudrības. Un netika gudrības, šodien bija traka diena īstenībā. Ja domājies, no rīta man vēl mocis visa lūzes, un tagad es esmu laimīgs Holandē hotelītī. Starp citu blakus pilsētas uzvēlas Maastrichte. Tur, kur tas mierlīgums pārakstīts. Nu, tas ir praktiski no tajienas, ko es stūru, tā Maastrichte arī ir. Tikai tālūk, nu viss, nav ko muti dzesēt, jāied. Sulu dresēt, šo, viss pujākā. Tā vien liekas, ka šis te ir pēdējais rīts mūsu burvīgajā izbraucēnā. Par godu tam, naktis bija vienkārši fantastika, gulējām perfekti. Un modāmies ar smaidu sejā un burvīgām atmiņām. Tas ir tik interesanti, kad ir lietas, ko es jums varu stāstīt, un ir lietas, ko es jums nevaru stāstīt. Bet viens, ko es jums pateikšu, šīs atmiņas par šo nakti, visas paliks manās šaurijās acīs. Tālūk, viss, braucam uz Kalē un dodamies uz UK mājās. Jā, ok, adios Meksiko! Thank you.
lieliem lietiem beidzot esam uz tunelī iekšā. Divu vagonu pilna močēm. Rec tā gadās īstenībā. Paras pāris močo visu, bet nu... Tad pie šīta poļiem aprunājāmies. Šīta kaut ko prasīja visās dumas jautājumus. Tad, kad es visiem viņu jautājumiem biju atbildējis, tad viņi vienkārši apiģēļa mums. Tālo kaut kā draudzeņi. Nu vse, mūsu sērijas jau tūlī būs galā. Tā kā aizbraukšu vēl mājās. Varbūt, ka vēl kaut ko ierunāšu. Kaut kāds gudrs beigu vārds. Bet viss ticamāk jau, ka nē. Tāpēc, ja tev patīk šā sērijas, viennozīmīgi pieliec izsaukuma zīmi. Un, ja tu gribi, lai kaut kas vispār vēl tālāk būtu notiktos, un brīnies, vai kaut kas vēl notiksies, tad noteiktais izsaukuma zīmes pieliec vēl jautājumu zīmi klāt. Tad mēs visi zināsim, ka šitie visi džeki un beibas ir nostīšās līdz pašām beigām visu. Tā kā tālūk, mazie draudziņi, liels paldies, ka bijāt kopā ar manī visu šo momentu. Un satiekamies džungļos, jaunos, jau jaunos piedzīvumos. Tālūk, so, tālāk sekos tikai smukie kadri un nobeiguma bildīte. So, adios, Meksiko! Tas nebūs, tas būs kāds cits. Mēs varam būt šķilti visvairāk uz zemes, un tomēr visvairāk man šķiet. Manā sirdī tu dzīvosi vēl gadiem ilgi, un tomēr es ļaušu tevi. Tomēr es ļaušu tev viens.